Daugavpilī 6 dienu laikā 3 reizes konstatēti vandālisma gadījumi. Visos manāms viens rokraksts, krievu valodā lietojot lamu vārdus, aprakstīti pieminekļi un tramvaja pietura. Par pēdējo vācu kapu apgānīšanu sākts kriminālprocess par kapu apgānīšanu un aizturēts 1975. Gadā dzimis vīrietis. Vēl šondēļ aprakstīts arī Andrejam Pumpuram veltīts piemineklis un izsists loks sinagogai. Visos gadījumos valsts policija sadarbojusies ar pašvaldības policiju, kas analizējusi pilsētas video novērošanas kamerās redzēto. Pēc tam jau, kad video atskatot, jau rūpīgāk tālāk bija konstatēts, ka tieši viņš bija apzīmējis to auto ostu. Tad arī tika pieņems viņu lēmums par viņu aizturēšanu. Bet pa to laiku viņš arī pasvētās vacu kāpus apgadīt. Valsts policijā gan precizē, ka par pieturu saprakstīšanu viņš nav aizturēts, jo par to, kā sīko huligānismu vīrietis sodīts administratīvi. Par trešo vandalismu gadījumu Andreja Pumpura pieminekļa apzīmēšanu gan sākts kriminālprocess, bet pārliecības, ka arī šajā gadījumā vainīgais ir tas pats, valsts policijā vēl nav. Pēc sākotnējās informācijas varētu šķist, ka personas saistība ar nodarījumu ar šo te nodarījumu ir nepārprotama. Tomēr apskatot Daugavpils pilsētas pašvaldības video novērošanas kameru ierakstus, ir jāsaka, ka no procesuālā viedokļa raugoties līdz šim izgūto video redzamās vīriešu darbības par to neliecina. Un vēl piebildīšu par otrā pasaules kara holokaustu upuru memoriāla apķēpāšanu Rīgā Biķernieku mežā februārī. Valsts policija sākus nu jau 3 kriminālprocesus, visos 3 turpinās izmeklēt.